Es pat man šķiet, ka esmu ar to Latgales sajūtu varbūt pat tā kā nedaudz aplipinājusi pārējos, jo šī ir tā vieta, kur es visvairāk esmu es pati. Es ļoti daudz, ka no tā, ko es darīju Rīgā, pēkšņi vairs nespēju ieraudzīt pievienoto vērtību. Es viennozīmīgi jūtos ieguvēja, bet kas ir tas, ko tu zaudē? Tu, protams, zaudē kaut kādas iespējas vai notikumus, kas ir piederīgi tai vietai, kurā tu esi bijis pirms tam. Daudz ko tādu, kas ir visu, kas ir piederīgs šai vietai.